Lai cīnītos ar Baltkrievijas varas iestāžu veicināto nelegālo migrāciju, janvāra beigās tika pagarināta pie mums Latvijā ārkārtējā situācija Baltkrievijas pierobežā līdz 10. maijam. Par aktuālo situāciju šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši valsts robežas sardzes priekšnieku Gunti Pujāti. Labrīt. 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 Ko iezīmē gada pirmie trīs mēneši uz austrumu robežu saistībā tieši ar šo nelegālo migrāciju Baltkrievijas pierobežā vai ir mazinājusies? Noteikti nevar teikt, ka ir mazinājusies. Nelegālās migrācijas spiediens saglabājas. Janvāris 344 personas, februāris 377 un marts 556 personas. Tātad martā jau ir strauši pieaugums. Starp citu nesen arī tika ziņots, ka kārtējā lidmašīna no Irākas uz Baltkrieviju ir devusies. Vai var diezgan droši minēt, ka iespējams tie ir jau atkal kārtējie pēdiņās turisti, kuri diemžēl ir nelegāli migranti? Mēs sekojam situācijas attīstībai. Tā tas tiešām ir uz Minska, ir atsākušies lidojumi no Irākas, no Bagdādas. Tāpat tās ir ziņas par lidojumiem no Teherānas, no Irānas. Līdz ar to ir sagaidāms, ka šis nelegālās migrācijas spiediens ne tikai saglabāsies, bet varētu arī pieaugt. Vai līdz šim ir bijuši arī bēgļi, kas bijuši aizturēti, kas ir no Irānas tieši? Mēs esam konstatējuši pagājušā gada rudens un šis gads, ka Irāna bija dominējoša, jo bija šis maršruts no Maskava, tālāk Minska un Latvija, Lietuva vai Polija. Un Irāna bija numur viens no personām, kuras nelikumīgi mēģināja ieceļot. Jo, jātiec, no Irānas režīms mēs visi zinām, kāds tas ir, ļoti daudz par to ir runāts, tas tiešām ir ārkārtīgi nežēlīgs, ārkārtīgi autoritārs režīms pret cilvēkiem vai Irānas pilsoņiem ir iespējas lūgt patvērumus politiskā kā politiskiem bēgļiem Latvijā. Vairāk šis pieplūdums, un mēs redzējām grūžu otrādi, bija attiecību sildīšana starp Krieviju un Irānu. Mēs zinām par šiem ieroču piegādām, ko realizē Irāna, attiecīgi divpusējās vienošanās, un no janvāra Maskavā ir stājies spēkā, ka Irānas pilsoņi var bez vīzām ieceļot grupās līdz 50 personām. Tā ir vairāk tieši veicināšana, lai Irānas iedzīvotāji masveidā dotos uz Maskavu un tālāk izmantot kā hibrīdu ieroci pret Eiropas Savienības valstīm. Attiecīgi, katrs gadījums tiek individuāli vērtēts, un ja ir saskatāmas bažas, jebkurā gadījumā šiem Irānas pilsoņiem nekas tā kā nedraud Krievijā vai Baltkrievijā. Baltkrievijas pierobežā ārkārtējā situācija pat labam ir noteikta līdz 10. maijam, tas ir mazākā. Vēl nedaudz vairākā mēnesis atlicis tam, bet kāda ir valsts robežsardzes nostāja par pagarināšanu ārkārtējai situācijai? Robežsardze regulāri valdībai sniedz informāciju, informējot par iespējamiem riskiem. Jūs redzat, ka šis spiediens, hibrīdu uzbrukumu pret Eiropas Savienību nav mazinājušies. Attiecīgi, mēs sniegsim informāciju un iespējamās prognozes, kā situācija varētu attīstīties vienā vai otrā scenārijā. Un kurā brīdī varētu būt pieņemts lēmums vai šo ārkārtējo situāciju pagarināt vai nē? Pirms šī 10. maija, protams. Sekiet, lūdzu, vai kāds ir jūsu ieskats? Vai būtu pamats mainīt vispār regulējumu, lai nebūtu tad visu laiku jāpagarina tās ārkārtējās situācijas, bet būtu kādas izmaiņas jau pamat regulējumā? Valdības slēgtajās sēdēs par šo ir arī diskutēts un noteikti, ka attiecīgi noteikumi projekti tiks piedāvāti un tā būs izšķiršanās, kādu ceļu izvēlēties. Latvijas pozīcija līdz šim vienmēr ir bijusi tāda, ka šis ir uz laiku, lai reaģētu uz hibrīdu apdraudējumu, nevis ieviest kādu pastāvīgu regulējumu. Noteikti, ka tāpat tās ir saglabājamas normas, ka par šādu kārtību lēmj ministru kabinets, vai tas tad būs kā iestrādāts atsevišķā likumā. Tā būs izšķiršanās, kur iekšliet ministrijas, tieslietu ministrijas juristi nonāks pie kopējas secinājuma. Ko saka Protams, arī ārlietu ministri. Ko saka Lietuva un Polija? Varbūt vismaz šo trīs valstu starpā kādu kopīgāku regulējumu var? Esam saziņā un mums ir arī saņemts šis normatīvais akts, kas tiek pieņemts Lietuvā. Kā tur ir regulēts, ir arī informācija par Somijā pieņemto regulējumu. Līdz ar to, protams, kad ir jāsaglabā arī reģionāla pieeja. Arī uz Lietuvas robežas nav kopēja ārkārtējas situācija valstī, bet ir ārkārtējas situācijas reģionos izsludināts. Līdz ar to, principā, Lietuvas, Latvijas un Polijas pieeja ir līdzīga. Lietuvā, piemēram, arī ārkārtas situācija ir pagarināta, manuprāt, līdz 3. jūnijam. Žoks uz austrumu robežas ir tāda nemainīga aktualitāte jau krietni ilgākā laika posmā. Cik tad šobrīd kilometri ir izbūvēti? Saprotam, ka tur arī laikapstākļi, protams, ir bijuši traucējoši.
Es pieļauju, ka jums ir bijuši redzami šie video, ko Valsts nekustamie īpašumi, kas ir šis būvniecības organizētājs, vadītājs, ir piestādījis, bet faktiski jau pastāvīgais žogs ir izbūvēts vairāk kā 52 km. Līdz ar to nevar runāt par kādām būtiskām atkāpēm no plānotā grafikā, un 24. Gads noteikti tad arī plānojas šī kopumā visa žoga izbūves pabeigšana. Tas kopējais garums? 130,6. 130,6 un pagaidām 52. 52 ir izbūvēta pastāvīgā žoga. Tie ir no tāda robežsarga ikdienas darba viedokļa. Cik svarīgi ir, lai žogs būtu un ko tas atvieglo, ko tas palīdz? Žogs neatrisinās visu izaicinājumu. Žogs ir aizskavējošs. Protams, ka palīdz viennozīmīgi. Arī pašiem robežsargiem ir drošāk. Kā arī pret viņiem nevarētu tikt vai kāda agresija no pretējās puses. Tas ir ļoti liels atspaids, bet bez žoga, protams, ir nepieciešams arī pilnībā aprīkot ar tehniskiem līdzekļiem, lai katru kustību uz robežu varētu fiksēt ar tehniku, un robežsardze vispār varētu mainīt savu darbības modeli, pāriet no patrulēšanas uz reaģēšanu. Starp citu, par agresiju no pretējās puses, no robežas otras puses, vai tāda tiek piedzīvot? Saskatu riskus, kā provokācijas varētu notikt, ir bijusi verbāla agresija vērsta pret Latvijas robežsargiem no Baltkrievijas dienesta puses. Sekojam līdzi, protams, kas ir noticis arī Polijā, kur arī tika fiziski vardarbība lietot pret Polijas robežsargiem. Līdz ar to šādu risku iespējamību mēs vērtējam diezgan augstu. Bet tādi incidenti nav bijuši par fizisku? Tieša sadursme ar pretējiem dienestiem nav bijuši, bet ir informācija par, kad ir bijuši mēģinājumi, lai šos pārkāpējus pierunātu, apbruņotu, lai veiktu agresiju pret Latvijas robežsargiem. Tāda informācija ir. Ar ko viņi varētu būt bijuši apbruņoti? Pat ar šaujam ieročiem. Tātad nelegālajiem migrantiem Baltkrievijas puse devusi pat šaujam ieročus, lai viņi ir piedāvājuši, jā. Piedāvājuši, lai viņi nāktu ar tiem pār Latvijas robežai. Jā. Nu, skaidrs, ka priekšā tātad izšķiršanās par šo jākārtējā situācijas pagarinājumu Baltkrievijas pierobežā, bet kāda situācija Latvijas-Krievijas robežu? Kā tur vispār kustība ir plūsma? Uz Latvijas robežas ir salīdzinot arī ar Baltijas valstīm, ar Somiju, ir vismazākā plūsma. Ap 200 Krievijas piederīgajiem dienā ieceļo Latviju attiecīgi, un tikpat liels, pat nedaudz lielāks skaits arī izceļo. Ir sastādīta arī visnotaļ liels skaits atteikumu. Pagājušais gads 906 atteikumu Krievijas iedzīvotājiem ieceļot Latvijā, šogad jau 192. Ar un atteikumu iemesli? Divas trešdaļas ir draudi sabiedriskajai drošībai. Draudi sabiedriskajai drošībai. Un, protams, kad sākās karš Ukrainā, Krievijas īstenotājs arī daudz Ukrainas iedzīvotāji pameta savu valstu. Un vairāk 10 000 devās uz Latviju. Kāda šobrīd tendence ar Ukraiņiem, kas ierodas no mūsu valstī? Jo skaidrs, ka kardarbība turpinās arī šobrīd. Kardarbība turpinās, bet ir novērojams tas, ka tie, kas tiešām bija vēlējušies Ukrainu atstāt un pamest arī Krieviju, to ir izdarījuši. Un tagad šī plūsuma ir ap 300 vidēji personām diennaktī, un ir arī novērojams, ka dodas pretējā virzienā, proti jau notiek šī migrācija. Divas trešdaļas 200 ukraiņu, tā kā dodas arī uz Krieviju. Līdz ar to, principā, tas karā izraisītā migrācija ir būtiski samazinājusies. Šā gada valsts budžets veidots kā galveno prioritāti liekot drošību, ne tikai ārēju, bet arī iekšēju, un skaidrs, ka robežsardze ir ļoti nozīmīgs posms valsts drošības nodrošināšanā. Ko tad jums šī gada budžets būs sagādājis finansiālā ziņā, algām, nodrošinājumam? Kāda būs situācija? Algas pieaugums tiešām ir nodrošināts. Šie solītie 10% ir realizēti, un ir arī finansējums darbam svētku dienās piešķirts ne tikai arī amatpersonām ar speciālām dienas pakāpiem, bet arī darbiniekiem. No 1. aprīļa tiks realizēts algas paaugstinājums, kā tas budžeta likumā ir arī noteikts. Kopumā robežsardzes atlīdzībai un visām šīm aktivitātēm ir saņēmusi papildus 5,8 miljonus eiro. Un jāsaka, ka atlīdzība ir sasniegusi to, kas pirms dažiem gadiem bija deklarēts. Robežsargiem uz ārējās robežas virs 1000 eiro uz rokas. Tas tagad jau ir sasniegts pa 1200 Terehova. Piemēram, vēl nedaudz vairāk ir lidostā, jo mēs izstrādājam jaunu atlīdzības sistēmu, vērtējot tieši intensitāti, ņemot vērā arī cits kritērijs, proti korupcijas riska apdraudējumu dzīvībai. Līdz ar to aicinātu jauns cilvēkus
nākt stāties robežsardzē, jo bez šīs jau paaugstinātās atlīdzības tāpat ir arī medicīniskiem izdevumiem, zobārstniecībai 250-200 eiro, medikamentu kompensācija 75 eiro. Līdz ar to jaunie cilvēki laipni lūgti uz robežsardzi, stiprināt Latvijas drošību. Cik konkurētspējīgi ir strādāt pat labam robežsardzē? Robežsardzē, es domāju, ka kļūst pievilcīgāka tieši iekšlietu dienestos, jo ir atjaunot šī mobilitātes piemaksa, proti par dienestu nērtības uz robežsardzes, kas ietver nespēju pilnvērtīgi pieņemt maltītu un kompensēt ceļizdevumus. Līdz ar to atlīdzība robežsardzē patreiz kļūst konkurētspējīga. Cik daudz darbiniekiem šobrīd trūkst? Trūkst pietiekami daudz, 16%. Ir vakanču un ceru, ka tiešām šie soļi, kas ir spērti un solījumi, ka tiks arī turpināts vēl nākamos gadus atlīdzības paaugstināšana, izdarīs pagriezienu. Un atgriezīsies atpakaļ tie robežsargi, kas savulaik ir aizgājuši no dienesta, tad devušies strādāt ārzemēs. Tāds process jau notieks. Redzam, ka atjaunojas dienestā cilvēku un aicina to darīt aktīvāk. Nu, ko noteikti par turpmāko robežsardzes stiprināšanu mēs arī rīt jautāsim iekšlietu ministram, viņš būs šeit pie mums uz interviju, bet labas ziņas robežsardzē, tiešām. Uz tāds nocī arī. Paldies arī par sarunu šajā rītā. Paldies. Paldies jums. Valsts robežsardzes priekšnieks Gunts Pujāts šorīt pie mums. Rīt